Cerveza. Dudes, te gribēja mākslēt. Kur jā? Uz jumuru. Ko tu? Dudes, tev nebija pasākums, Jensim? Nē, kā nezinu. Sīkiem. Ah. Man sieva šeit paziņoja šo pasākumu. Tu zini, kas ir? Mums kāpšīt, cēl. Šodien? Nē, nu šodien, tagad jā. Kas šodien par datumu ir? 30. Šodien apsveiks. 44. Apsveiksimim, ko? Čet... Jā, apsveiksim. Apsveiksim viņu. O, mēs, jā. Mēs apsveicam tevi, Jansi, dzimšanas dienā. Es zinu, ka mēs neesam normāli.